ļoti labi viņi parāda, kā viņi ar baznīcu okupēja Zviedriju. Ļoti labi tas ir nodemonstrēts te. Šitas ir baigi labi. Pasties. Pupu galiņu redzēji? Šitajā ir kauli no krustnešu sasestajiem zviedriem. Katrāns viss sagraizīja, lai dabūtu šo zemi. Baigi forši var pakustināt, jā. Normāli, nekas šausmīgs nav. Jā, viņš ir. Nu jā. Jāņem apakaļ. O, te var uzvilkt. Lūdzu mani nofilmēt. Nevar redzēt. Pa tuvu man kamerai. Vai pirkstē noram pagaļi? Tā. Un otru. Tad jums stāvā. Nu jā, nu. Labdien. Hello. Vai, negrīt pamēc? Tas mums izdevās. Tas bija to vērts. Labi, ka atnācām. Pustīs kādas rotjeles. Mārtiņ, tu cimdiņus nevajag? Jā. Un tas uz pēdiņām, redzi? Rusku zelta podziņu un viss, kas tāds.
Tā. Kas tas tāds ir? Ā, tas ir kuķis. Kā mēs tiksim apakaļ? Tev ir skaidrs tā lieta? Jo no tam pa izgājām. Jā? Ā, nu tad vajag uzfilmēt vēlreiz to šausmīgo kristietību. Un te viņi mēģina melot, ka Dāņu karalis sasita tos, to masu slepkavību uztaisīt ar tiem cilvēkiem. Tie bija viņi. Tie bija viņi. Tie mūsu senči, kas cīnījās pret krustnešiem, tie viņu svētie kauli. Lai nebūtu šitāds murgs ārprāts, tu pasties, un kāds vājprāts, nu? Normāli!
Thank you.
Kammaren vi talade om idag. Det var kanske inte...